Jau trešo reizi piedzīvojumu parkā pulcējās skrējēji un nojotāji, lai piedalītos Ventspils maratona kluba organizētajā pusmaratonā. Pie skrējējiem un nojotājiem ieradies arī kāds īpašs viesis – Tautas Gotiņa. Tā bija paciemojusies vairākās Latvijas pilsētās, apmeklējis Lietuvu un Igauniju, bet tagad atgriezusies mājās. Dažādās distancēs dalībai skrējienā pieteicās vairāk nekā pusotras tūkstotis cilvēku, un tas ir jauns rekords. Starp citu, vismaz 5 km distance veic arī kāds suns. Trasē tika manīt arī citu kustoņu. Super, mēs finišāri lidos, nevis skriet, es kāpēc. Kur tad ir linojums? Linojums nebija. Šī skrējiena jaunums bija 10 km distance, kurā vīri konkurencē triumfē Jānis Girgensons no komandas SK Metrons. Kādas sajūtas pēc skrējiena? Nogurs bišķiet. Kas bija pats grūtākais? Skriet. Beigas pirmais labs bija viegli aizgāja. Beigas sāk kārtināt kaut kur pusē, tas bija grūtākais. A pārrests kārtībā. Vai kaut kā īpaši gatavojies šim pasākumam? Nu, man tagad visa sezona tāda ir. Atlaik, sezona sākās tā kā... Nu, īpaši gatavoties, es visai īpaši gatavojos. Tā kā varētu teikt arī jā. Un vai arī kaut kur citur es piedalījies? Nu, Latvijā, ārpus Latvijas šādos maratonos. Piedalījos, es skrējos ar stadionā. Daudz kur skriec. Ej, ko atvēs? Lombardī. Tā kā daudz kur skriec un nu, šitās nebūs pēdējies. Atšķirībā no iepriekšējiem diviem gadiem, šoreiz skrējējus arī pamērcēja lietus. Taču pavisam nedaudz, tā kā to drīzāk varēja pieskatīt plusiem, nevis mīnusiem. Vismaz nebija pārāk karsts, un finišā nevienam medicīnisko palīdzību sniegt nenācās. Kādas sajūtas pēc šī maratona? Ļoti patīkams. Nogurums ir, bet patīkami. Šogad pirmo reizi piedalījies? Pirmo reizi, jā. Un nākamgad arī piedalīsies? Nākamgad arī, jā. Un Liepājā un Kuldīgā visur, kur būs. Lūkos par finišu pusmaratonā! Var turpināt, ne? Es nevaru. Ega, rodu pusiņu šodiņā bija jāiet finišētājs desenais. Nekās jaunas, kad tur pirmās finišā. Sajūtas pēc maratona? Nu, tas jau nebija, es tikai 5 km, nu jā, nogāju, tā kā. Nu, bet tik un tā. Un kaut kā īpaši gatavojāties šim pasākumam? Nē, nu, speciāli negat, protams, bet es katru rītu kaut ko daru. Mazliet nūjoju, arī braucu ar ritenu, vingroju un peldu. Tā kā, izvingrāju kājas, vienīgais, protams, asfalta betona jau nav tik labi kā pa mežu. Un nākamgad arī piedalīsieties? Nu, ja es salībā tevs, protams, jā. Es domāju, ka tas tāds aģitācijas pasākums, lai visi nodarbojas ar fizisko kultu un sportu vienalga. Skrien vai iet vai slēpo, tas ir jau detaļas. Ja runājam par sacensību galveno intrigu, tad tā, protams, slēpās jautājumā, būs vai nebūs jauns trases rekords. Pusmaratonā kungiem rekords tika uzlabots pārliecinoši, un tas tagad pieder pašmaiskajajam Valērijam Žolnerovičam. Ejā, lūk, Valērijam Žolnerovičam man akses 9. Un labi virzoties, kā man te saka, vēl piedavām. Valērijs. Vitevēlties paiet malā, Valērijs un Rovičs finišā.
Būs vai nebūs? Būs vai nebūs? Tāds ir jātājums. Valērijs svaidās, jau redzot, ir labi. Viss ir kārtībā, kā izrādās. Apsveicam ar panākumiem un kādas sajūtas šodien? Paldies, jā. Sajūtas labas, pēc uzvaras sajūtas vienmēr ir labas. Viss kārtībā. Labojāt rekordu, jā? Trases rekordu. Trases rekords, jā. Trases rekordu laboju. Labi, ka izdevās. Otrā aplī domāju, ka laiks mazliet iespaidos, jo bruķis paliks lidens pēc lietas, bet trešā ceturtā aplī jau forši. Viss pažuba un viss bija labi. Un kāds ir galvenais mērķis šeit piedaloties jums? Šeit piedaloties, vēl? Ne, forši, ka Latvijā ir sauguši šie pusmaratoni. Un par cik Ventspils ir dzimtā puse, vienmēr te ir patīkami skriet un vēl patīkamāk uzvarēt, protams. Dāmu konkurencē otro gadu pēc kārtas uzvarēja Lietuvas pārstāve. Šoreiz tā bija mūsu dienvidu kaimiņa labākā maratoniste Remalda Kergīte. Protams, bez skriešanas bija arī dziesmas, izklājas dažādās atrakcijās, vienkārši līdzišana citiem, patrakošana noslēguma pasākumā akvaparkā. Galvenais gan bija apņemšanās, ka pēc gada atkal jābūt Ventspils piedzīvojuma parka pusmaratonā.